Rumbulis tūmā starp Rīgu un Daugavpili nošauti. 24 000 ebreju. Augsta gaisma, minimālas dekorācijas, lietišķi kostīmi, dokumentu mapes un norobežojoši stabiņi. Šādā vidē pusotras stundas laikā tiek izspēlēta par holokausta noziegumiem apsūdzētā un vēlāk ar mūža ieslodzījumu sodītā Viktora Arāja tiesas prāva. Teātra trupa Kvadritrons un režisore Paula Pļavniece šim tematam pievērsušies mūslaiku aktuālo notikumu kontekstā. Tā taisnīgā tiesa vai tas morālais taisnīgums, ka viņš ar to tiesisko taisnīgumu nekur nesastopās un ka tas turpinās un liekas, ka nu jau beigsies un arī tā sajūta, kas ir tā visbailīgākā nepierasta pie tās situācijas. Izrāde balstīta latviešu publiciste Kārļa Štamera pierakstos. Viņš 1970. Gadu beigās apmeklēja Arāja tiesas sēdes Hamburgā un pirms 3 gadiem viņa pieraksti izdoti apjomīgā 600 lapušu grāmatā. Izrādes tapšanas gaitā ar šo izdevumu strādāja dramaturgs Kārlis Vērdiņš. Es vienkārši gribēju parādīt, ko nozīmē šādā liela mēroga noziedznieku tiesāšana, cik tā vispār var būt efektīva vai cik tā var būt saulaicīga un vai saņemtais sots jau kādā veidā var būt adekvāts tiem noziegumiem, ko tie ir izdarījuši. Viktors Arājs ieslodzījumu pavadīja un mira Kaseles cietumā, vietā, kuru viņš varēja pamest, lai apciemotu sievu, un kas apstākļu ziņā nebūtu nebija tāds cietums, kādu iedomājamies par pienācīgu esam 13 000 ebreju slepkavībā līdzdalīgajam Arājam. Izrādē viņu iemieso Āris Matesovičs, kas šo atzīst par lielu pārbaudījumu. Veidojot to un šo darbu pie viņa strādājot, brīžiem ir tā, ka sašūpojas pamats zem kājām pašam, jo liekas, ka bet varbūt viņš taču nezināja vai viņam tur deva pavēles. Un tā ir baisa sajūta tajā brīdī, ka tu saproti, ka tu pēkšņi varbūt tās sāc nostāties viņa pusē. Mans dzīves mērķis vienmēr ir bijis komunista apkarošana. Patīkam tas, ka te ar cilvēki pievērš uzmanību neaizmirst arī tās Latvijas un arī latviešu vēstures tumšākās lapus un ir gatavi tās izcirzēt, par tām runāt. Un arī, kā jau Kvadrifronam parasti raksturīga, ir šī ironija. Iestudējums uzdod jautājumu, vai īsts godīgums maz pastāv un kādas ir robežas tā meklēšanā. Tomēr notiek 36 gadus pēc reāli pastrādātajiem noziegumiem, un mēs arī izrādes beigās dzirdējām, kāds tad viņš ir. Skaidrs, ka tā ir rietumu sistēmas taisnīgā tiesa, bet man liekas, tur arī jāskatās uz to tajā spēkā, arī uz kaut kādu vājumu tajā visā. Man ir tāda negodības sajūta, jo man liekas, ka sliktie vienmēr kaut kā tiek cauri sveikā, bet tie labie sapinās tajos savos noteikumos un kaut kādā mērā bieži vien ir bezspēcīgi. Šajā sezonā visas nebiju, nezinu, neatceros izrādes ir izpārdotas, taču Kvadrifrons sola tuvākajā laikā izziņot papildu izrādes. Anita Ašmani Vilsone, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.